Re, viss ēters ir te! Jēkabpils novada pašvaldība turpina cīņu pret azartspēlēm. Vietvara izstrādājusi noteikumus, lai panāktu, ka azartspēļu zāles neatrodas pilsētas centrā, bet gan tālāk no vietām, kur ikdienā ir liela cilvēku kustība. Pagaidām pašvaldība nav saņēmusi pozitīvu atzinumu no Vides aizsardzības un Reģionālās attīstības ministrijas. Jēkabpils novadā šobrīd ir 5 azartspēļu zāles un visas atrodas novada centrā Jēkabpils pilsētā. Vairākas no tām ir netālu no daudzdzīvokļu ēkām un veikaliem, bet viena no vietām atrodas ļoti tuvu izglītības iestādei ielas pretējā pusē. Jēkabpils novada pašvaldība izstrādājusi saistošos noteikumus ar mērķi ierobežot azartspēļu organizēšanas vietas. Šobrīd spēkā esošajā azartspēļu un izložu likumā ir definētas ēkas, kurās nedrīkst organizēt azartspēles, bet pašvaldības drīkst noteikt papildu nosacījumus. Novads vēlas ap šīm ēkām noteikt teritorijas, kurās arī nedrīkstētu atrasties spēļu zāles. Mēs iestrādājam apdzīvotās vietās un pilsētā 600 metri un ārpus apdzīvotām vietām 1,2 km. Tāds ir mūsu tas uzstādījums. Tā doma ir tāda, ja tu gribi apmeklēt šādu iestādi, tev būtu tā kā speciāli jābrauc ar savu transportu, tur neiet sabiedriskais transports, tur neiet tātad vēl kas, nu tātad tādas vietas ir. Satiktie iedzīvotāji atbalsta pašvaldības nostāju, sakot, ka azartspēļu izplatība ir jāierobežo. Kā jūs vērtējat, ka pašvaldība grib ierobežot spēļu zāles? Nu, man liekas, ka labi. Jo? Nu, jo azartspēles tas nav labums cilvēkam. Pozitīvi vērtējā, ļoti labi būtu. Jo? Nu, es domāju, ka tas neko labu nedod. Šos grozījumus vienreiz jau apstrīdējusi Vides aizsardzības un Reģionālās attīstības ministrija, uzsverot, ka likums nepieļauj azartspēles pilnībā aizliegt. Šiem attālumiem var būt situācija, kad faktiski nepaliek tādas teritorijas daļa, kur šo pakalpojumu var nodrošināt. Tas ir tas, ko mēs paskatīsimies. Vietas vai teritorijas definēšana, kur to nedrīkst, ir jāpamato. Un jāpamato nevis ar... Nu, tikai tādu vispārīgu secinājumu, ka tas sabiedrībai nav labi, nu, bet jāpamato ar konkrētākiem pamatojumiem. Tomēr Jēkabpils novada pašvaldība nepiekrīt ministrijas iebildumiem un ir atkārtot iesniegus izskatīšanai saistošos noteikumus bez grozījumiem teritorijas plānojumā. Katra pašvaldības iniciatīva, ja viņa grib ierobežot šīs azartspēles, tiek slāpēta. Ministrijā gan tam nepiekrīt uzsverot, ka, piemēram, Salaspils novads nesen izstrādājis tiesiski atbilstošu regulējumu azartspēļu ierobežošanai, ko ministrija arī apstiprinājusi. Turpretī ir vietvaras, kas jau ilgstoši cenšas panākt azartspēļu ierobežojumus. Piemēram, Līvānos jau 3. Reizi mēģina panākt azartspēļu ierobežošanu. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.